Hello, hello. Bấm liền xem. Ok. Maybe we're still pretty slice my nice layout. Ok. Labrīt visiem tiem, kas pamodušies, kas mīlējuši ir ilgāk pagulēt šodien. Gājām brīvdiena. Labdien tiem, kas ar sauli ir cēlušies. Un kam dzīve ir pilnīgi citā ritmā. Visiem tiem, kas ir pievienojušies šim dzīvajam ēteram, man prieks par jums. Un šodien tāda interesanta diena fonā. Biķernieku trasē notiek sacensības, starptautiskās sacensības driftā. Būs tāds interesants, ik pa brītiņam tāds fona troksnis, bet es ceru, ka tas nemazinās mums šodienas drive pastāstīt par biznesu. Ne sacensības, bet es atvainojos treniņu, un rīt būs sacensības. Ok, šodien es jums gribētu pastāstīt par interesantu biznesu, par to, kā var veidot savu starptautisko biznesu, neizejot no mājām, par to, kā viņš atšķirs no mūsu ierastiem biznesiem un praktiski maina mūsu domāšanu, kā arī par to, kā reāli šis bizness var izmainīt jūsu dzīvi. Šī tēma ir aktuāla tiem, kas šobrīd šajā situācijā ir palikuši bez darba, kas ir zaudējuši savu biznesu, kam varbūt vairāk nav ieguldījumu, lai uzsāktu jaunu biznesu, un kas sāk meklēt kaut kādas citas nišas, ar ko nodarboties. Kā arī droši vien tiem, kas pateicoties mūsu valdības lēmumu, šobrīd savas pārliecības dēļ nevar atgriezties darbā, jo ir tiek uzspiest noteikti noteikumi. Par tiem, kas ir vīlušies Luksaforā, kur var teikt Luksafora principā, kurš šobrīd ir miris, kā saka, lai dzīvo Luksafors. Un, jā, nu, paskatoties uz visu, var teikt, nu, Latvijā joprojām dzīvo zelta doma, zelta frāze, kā var nesolīt. Bet šis stāsts būs par biznesu, kurā nestrādā frāze, kā var nesolīt. Ja tu esi pateicis, tā būs, tad tā arī būs. Un es šodien gribu jums stādīt priekšā cilvēku, ļoti interesantu cilvēku. Jā, sveiki visiem, čau dacīt. Es gribu stādīt priekšā cilvēku, kas dažos gados ir izveidojis starptautisku biznesu komandu, darbojas vairākās valstīs, un viņa gada apgrozījums ir 700 tūkstoši dolāru. Bet viņš ir cilvēks ar lielo burtu. Kāpēc? Tāpēc, ka šis cilvēks ir pārslimojis bērnu cerebrālo trieku, visu mūžu ir pavadījis ratiņos, un, nu, ja tie īsti nesaprot no medicīnas viedokļa, kā tas ir, tad tas ir cilvēks, kurš pēc būtības viņam nevajadzētu neko darīt, viņš nevar sevi apkopt, viņš nevar normāli karoti noturēt un visu pārējo, viņam ir nepieciešama nepārtraukta aprūpe. Bet šis cilvēks to dzīvē ir panācis, kad viņš var ne tikai pats darboties, bet viņš arī var veidot lielu starptautisko biznesu ar ievērojumu, ļoti ievērojumu apgrozījumu. Tas ir cilvēks, kur starptautiskajos fórumos, mēs pēdējā bijām Ēģiptē kopā, 800 cilvēku zāle, cilvēki, viņa uznākšana uz skatuves, sveic kājās stāvot ar ovācijām. Viņa runas laikā cilvēki meklē drāniņas vai salvetītes, ar ko noslaucīt acis. Tas ir, visiem ir asars. Tas ir cilvēks, kas ir parādījis to, ka nav neiespējama lietu. Ka, ja tu gribi, tu to visu dzīvē var izdarīt. Un tāpēc es tūlīt mēģināšu jums pieslēgt, varētu teikt, vienu no Latvijas varoņiem, Juri Serjagu. Juri, mēģināsim tev tagad pievienot. Tā. Jurīti, neredzu tevi.
Ievads bija skaists, jūras man pazudis. Viņa parādīsies. Jūri. Jā, redzu, Jūri, paldies. Lieku tevi klāt. A, tā, čau, dāli. Man prieks tev redzēt. Jā, man te arī. Es te dažos es tikai nevaru saprast, mums atpakaļ saiti kaut kādas skaņas iet, varbūt tevi kaut kādu paralēlā ierīci ieslēgt. Man ne, nav. A, tagad viss ir ok. Varbūt tev jau kaut kas ieslēgts, ne? Man ir kaut kas ieslēgts. Labi, jā, tad man ir kaut kas ieslēgts. Es varu austiņas uzlikt. Neliels pauzīt. Jā, neliels pauzīt, kad jūs tehniski sagatavosies uzlikt austiņas. Es domāju, ka varam no Jā, ar skaņu mums ir problēmas. Es ceru, ka mūsu normāli varētu būt skaņu. Nu, kas mums ir? Nu, izrādās arī to, cilvēkiem gadās neliels problēmas. Tehnika problēmas rītā agrā. Parunā. Jā, tagad dzird mani, labi? Super, es tev dzirdu un izstāst, ka skaņam nav problēmas. Jā, ļoti labi. Ok, pirms mēs sākam runāt to biznesu, varbūt divos vārdos pastāst par sevi. Es tā skatījot, ka tā grūti bija uzlikt austiņas, tā interesanti kusties, pastāst varbūt, lai cilvēki zinātu, par ko iet runa. Jā, tiem, kas nezin mani un tā. Kā jau Kārlis, viņš mani sauc Juris Rēga, es esmu no Rīgas un pārvietojos ratiņkreslā no dzimšanas brīža man ir bērnu cerebrālā trieka, ja? Pēc profesijas esmu IT speciālists. Ok, es īsti nevaru izskaidrot, bet man liekas, ka tradicionāli cilvēki ar tavu diagnozi laikam vispār neko nedara, ja? Vai kā viņi sēž, viņi liekas, Nu jā, mana diagnoze ir vairāk paveidi, ir vieglākas situācijas, ir daudz smagākas situācijas, jā, nu, es uzskatu, ka man pa vidu kaut kas starp to, ja? Ja, nu, lielākā mana problēma ir spastika. Spastika ir tāds stāvoklis, kad muskuļus sarauj un, nu, neatlēž. Nu, grūti pārvaldīt kustības. Tas vienkāršiem vārdiem sakot. Nu, bet neizskatās, tu šobrīd ļoti normāli tik galā ar visām ausīm, ātri pieslēdzies internetam, noorganizēja skaņu, ka visi kārtībā param iet. Ok,
Ja mēs runājam par biznesu, nu, man, piemēram, ir pieredze gan algotā darbā, es apmēram 30 gadus esmu nostrādājis, gan arī es esmu veidojis vairākus biznesu, pats personīgi atlies apmēram 6 uzņēmumus. Dažādu iemeslu dēļ viņi ir aiztaisīti ciet, gan savā laikā reketa, gan bankrota, gan nācās konkurentiem pārdot. Šobrīd reāli ir palicis viens uzņēmums, kurā es strādāju un taisu savu biznesu. Bet un es tā ilgi kaut kādu meklējot kaut kādu biznesu nišu, es ilgi nenoticēju, ka nu, varētu būt kaut kāds pilnīgi cita domāšana, cita filozofija. Un es saskāros ar tādu interesantu, ka ir vēl cita veida biznesa. Un izrādās, ka cilvēki šajos biznesos diezgan veiksmīgi strādā. Sākumā es biju baigais skeptiķis, ja tur veselu gadu es apmēram veltīju tam, lai saprastu, kā tas viss darbojās. No kurienes cilvēki spēja nopelnīt tādu naudu. Nu, jā, tas laiks bija tāds ilgs, nu, un beigās es satiku Juri, un es sapratu, nē, nu, izrādās, ka to var darīt arī cilvēkam, nav nekādas beigās biznesa zināšanas, kas nav tādi beigie biznesa erudīti, ka tas ir pavisam it kā vienkārši biznesa, un tenī pašā laikā ļoti efektīvs. Varbūt, Juri, pastāsti par sevi, par to biznesu, un kā tu līdz tam nonāci? Jā, nu, nonācu līdz šādai informācijai, var teikt, savu veselību, ja, jo, kā jau visiem zināms, kad veselība ir pati galvenā, un man vienā brīdī veselības stāvoklis pasliktinājās, tad es uzzināju par vienu kompāniju, kura darbojas wellness industrijā, un attiecīgi pēc apmēram gada, kad mani uzaicināja uz kompānijas pasākumu, un tieši pasākumā es ieraudzīju tās iespējas, to mērogu, ko piedāvā kompānija un industrija kopumā. Un tieši pasākumā sapratu, ka esmu atradis to, ar ko reāli es varu nodarboties. Respektīvi, ieraudzīju savas iespējas, kā realizēties un realizēties šajā pasaulē un palīdzēt citiem cilvēkiem. Cik es zinu, šobrīd tavs biznesa apgrozījums ir apmēram 700 tūkstoši dolāru gadā. Jā. Tā tas varētu būt apmēram. Jā, bet jāsaprot, ir viens, kad nu, ar šo biznesu var nodarboties ik viens. Ja, ja jau pat es varu, tad ko runāt par pilnvērtīgiem veseliem cilvēkiem, kuriem ir kājas, rokas, mēlē un tā tālāk. Ja, lūk, un atliek ir tikai gribēšanas vaina, ja, un darbošanās. Kas attiecas, kāds Kārli bija jautājums? Kā tu to dabūji gatavu? labs jautājums, jā. Jā, kā es domāju, ka nu, pirmkārt ir jāsaprot, ka šis biznes nav nekāds sprints, jā. Šis ir process, un vienas dienas laikā nav iespējams uzbūvēt lielu starptautisku biznesu, jā. Jāpaiet kādam laikam, lai pats apgūtu jaunas iemaņas, ja tiktu pāri, teiksim, saviem
stereotipiem un tā. Bet katram šis izaugsmes laiks ir individuāls. Jā. Tas nav teikts, ka es šajā biznesā, piemēram, esmu jau 8 gadus. Jā. Četrus no tiem man praktiski nekas nesanāca. Jā. Bet tas nenozīmē, ka citiem būs tāpat. Citi var izaugt gada laikā, pusgada laikā. Jā. Viss atkarīgs no cilvēka paša, no viņa mērķa dzīvēm. Nu, cik es zinu, partnerattiecību biznesā ļoti svarīgi ir, nu, daudz uzskata, ka ļoti svarīgi ir, nu, lai tu būtu, nu, tā kā mačo, tā kā Jane Fonda vai, nu, teiksim, tā kā mūsu valodas speciāliste Zana Daudziņa, kas spēj šādā veidā saistīt cilvēkus, jo partnerattiecību biznesa tas ir vairāk kā sevis sava tēla pārdošana un cilvēku sapņu realizācija. Nu, piedod, nu, tu neesi ne mačo, ne Jane Fonda, arī ne Zana Daudziņa. Nu, ot, kā tu tos cilvēkus tur noķer? Tu viņus tur zvani visiem pēc kārtas un saka, ok, bet tu kaut kā pastāsti man būtu. Jā, teiksim tā, jo daudz vienkāršāk nekā tu domā, jā. Nekādi zvani, nekas tam līdzīgs, ne. Atgriezīsimies uz to pašu pasākumu, uz kurā es ieraudzīju visas priekšrocības, kuras kompānijas sniedza. Ja. Tieši tajā pasākumā man radās jau plāns galvā. Ja. Tā kā es teicu, esmu pēc profesijas IT speciālists, konkrēti weblapu programmētājs. Ja. Tad es sapratu vienu, ka bez personīgās mājaslapas man neiztikt. Ja? Un līdz ar to man pagāja nu, daži gadi nu, pēdiņās, ja, ieliksim, lai uzbūvētu pilnvērtīgu mājas lapu un tieši mājas lapa ir mans personīgais darba instruments, caur kuru cilvēki arī atrod mani un manus partnerus. Ja? Bet un, kas ir interesanti, kad šajā biznesā katrs var piemeklēt sev atbilstošus biznesa instrumentus. Ja? Tas nenozīmē, ka tad katram jābūt mājas lapai un tam līdzīgi. Nē, es tāpat kā visi pārējie tagad darbojos arī soctīklos, ja? Tagad kā nekā interneta laikmets un viņš aizvien progresē attīstās un šo biznesu mierīgi var attīstīt, sēžot no mājām, ik viens. Vai es pareizi saprotu, ka tavs mačo un Džeina Fonda ir tava interneta lapa? Jā. Ok, katra mums ir jāatrod savus mačo, lai varētu šajā nišā strādāt. Ok, tas varbūt arī attiecās uz tiem, kas saka, nu es esmu tāda pelēka pele, nu kā es atradīšu cilvēkus, ar kuriem strādāt, kā es izveidošu komandu. Nu, izrādās, ka mums katram ir noteikti tās savas stiprākās puses, uz kurām mēs to visu varam paļauties un tādā veidā lēnā garā attīstīt. Nu jā, kā Juris teica, es arī ilgi pētīju un es sapratu, ka šis bizness nav sprints, tas tiešām ir maratons, tas ir bizness vairāk gadu garumā arī skatoties un runājot ar cilvēkiem, kas ir arī daudz ko viņā sasnieguši. Bet
Vēl ir viens jautājums. Atgriežoties pie šī fóruma, kas bija Ēģiptē, kur šī auditorija, šie 800 cilvēki tevi sagaidīja uz skatuves ar ovācijām un asarām. Varbūt pasaka, ko tev šis fórums, piemēram, ir devis, un kāpēc tie cilvēki tevi tik ļoti, ļoti tur mīlē? Varbūt tāds, nu, bišķiņ savādāk griezuma jautājums. Kāpēc viņi raugāja? Kas notiek? Jā, man nav īstam citu interesē, kāpēc viņi raudāja. Es neko tādu nepateicu, principā, jā, visi gar zemi, bez mazē, jā. Nu, sākšu ar to, kad ko man deva šis pasākums, jeb ko dod ikvienam šāda mēroga pasākumu, ja? Lai pasākumi ikvienam cilvēkam atver horizontu, viņš ierauga visu puzli kopā, ja tā var izteikties, ja, iepazīstinās ar kompāniju, ar kompānijas vadību, kuras, starp citu, es nekad, nu, neesmu citā kompānijā, nu, neesmu nekad sastapies, kur vēl varētu būt tik cilvēcīga atvērta vadība, kā mūsēja, jā, tas ir fantastiski, un kad pie katra var pieiet, parunāties pie katrā līdera, ja. Un šis un šāda veida pasākumi cilvēkam atver otro elpu, var teikt, ja, jo mēs visi esam kopā, tā enerģijas apmaiņa, ja, tas jau to grūti norakstot. Tu pēc katrā pasākuma notiek fantastiskas attīstības lietas, ja runāt par attīstību, ja, un tieši tādēļ šis ir vēl viens iemesls, kādēļ ir jābrauc, jāpiedalās kompānijas pasākumos, ja vēlamies attīstīties, ja, tālāk, straujāk, efektīvāk, ja. Un tagad nav noslēpums, kad daudzi pasākumi arī pārgājuši online, ja, un arī mūsēji tādi ir, ja, un tikai tagad to arī liecinieks, kad beidzot mēs tikām dzīvajā klāt, ja, un tas vienkārši kaut kas fantastisks. Jā, man arī, protams, pārsteidz tas, ka mēs tur bijām Latvijas grupiņi, pat nebija visu grupiņu, un pienāca kompānijas prezidents, un ar visiem personīgi sasveicinājās, apvienājās. Viņš man nepazinis, tur tā kā zaļš gurķis bija tajā kompānijā, bet kadrā gadījumā, jā, pārsteidz, ka, nu, tā vadība visus uztver tādus, nu, kā savējos, tas ir tā kā tāda viena liela ģimene, jā, liela komanda, liels atbalsts. Okay. Jā, un es iestāpināšu, ja atļausi, un galvenais ir jāsaprot, ka mēs neesam
kārtējā skrūvīte, kārtējā mehānismā, ja mēs esam daļa no kompānijas, ko mēs visi kopīgi veidojam un attīstam. Ja, un palielam šis ir katra mūsu personīgais bizness. Man ļoti, ļoti bieži uzdod jautājumu, vai tas ir tīkla mārketings? Un nu, tā standarta atbilde droši vien jāsāk ar to, ja man pajautātu, vai Zaporožets ir mašīna, es teiktu, ka nē, bet kāds skolnieks saka, nu, es atceros, bija tāds jautājums, man skolniekam pajautāja, nu, vai tu dzīvē gribi mašīnu, viņš saka, nē, nu, kāpēc negribi mašīnu? Nu, kā, nu, tur tēvam mašīna, ja viņš tur caurām dienām guļ apakšā, viņu remontē, un vienu dienu braucam, nedēļu remontē, es nekad negribu dzīvē mašīnu. Un tam cilvēkam bija, un kāpēc, un tāpēc izrādās, ka tēvam bija Zaporožets. Un tam cilvēkam bija priekšstats par to, ka, nu, vat, mašīna, tas ir kaut kas, zem kuras ir vairāk jāguļ, nekā ar viņu jābrauc. Un tāpat es arī par šo varu teikt, ja kāds domā, ka šī ir finanšu piramīda, nē, tad tādā gadījumā tas nav tāds tīkla mārketings. Ja kāds domā, ka šis bizness ir tāds, kad skraidām ar katliņiem apkārt, zvanām pie durvīm, zvanām pa telefonu visiem klases biedriem, draugiem un tā tālāk, tad tas nav šāds tīkla mārketings. Starp citu, jautājums, Jūri, cik cilvēkiem tu esi piezvanījis un teicis, vai nāc biznesā? Vienkārši tā, tas mans klases biedrs, draugs vai paziņu. Un cik tu esi piezvanījis? Tā godīgi. Necik. Tas nozīmē, ka savus 700 tūkstošus tu esi nopelnījis nevienam nezvanot, nevienam uz kapu nekrītot, Nevienam. nevienam. Nu, jā. Ja mēs runājam no tāda viedokļa, kā struktūras viedokļa, kur ir līderis, kas veido komandu, kur ir komanda, kas veido tālāk, jā, tad tas ir tīkla mārketings. Bet katrā ziņā metodas, kā mēs darbojamies un strādājam, ir pilnīgi savādākas. Un nav vairs tavi klases biedri tevi atzīst, tevi sveici, un nevienam tu neuzbāzies ar savu biznesu. Viņi nāk pie tevis paši. Tā ir jauna domāšana, tā ir pilnīgi cita pasaule, un katrā gadījumā, es nezinu, nu, es novēlētu visiem tiem, kas vēl nav sapratuši, kurā vietā investēt savu laiku, ne naudu, bet laiku, paskatīties uz šādu veidu biznesu. Viņi ir daudz, izvēlēties pēc tēmas, kas jums labāk patīk no šāda biznesa, tēmas ir daudz. Juris darbojas wellness industrijā. Skatieties šos biznesu, ja kādam ir jautājumi, kā viņus atšķirt no šīm kompānijām, kuras tev zvana pie durvīm vai zvana pa telefonu un piedāvā produktiņas vēl no finanšu piramīdām. Droši jūs varat mums jautāt, rakstīt, bet katrā ziņā arī no Juri jūs saprotat to, ka nav būtiski, vai tu esi pelēka peli un neko nemāki, vai arī tu esi mačo, tev vienalga, tev šis bizness, viņš izdosies. Ja tu gribi ar viņu strādāt, darboties, tu vari strādāt ar viņu kā papildus ienākumu avotu, tas var būt tavs patstāvīgais bizness. Tu viņā, cik tu daudz laika liks iekšā, tik daudz atdēl tu no viņa, nu, no viņa darbos. Reāli tas ir tāds, nu, varētu teikt, investoru biznes. Tu investēji cilvēkos, un reāli pēc tam tev veidojas kaut kāds finansiālais kapitāls. Tās ir tāds, nu, pasīvais ienākums no tā. Tā kā es visus aicinu pārskatīt savus uzskatus par partnerattiecību biznesu, pameklēt. Latvijā ir vairākas kompānijas, droši pameklējiet, paskatieties, painteresējieties. Ja kāds no jūsu draugiem saka, ka viņš jau kaut kur tādā darbojas, es ieteiktu vienkārši painteresēties, paskatīties, padomāt, nepārvilkt krustu pāri un neteikt, visu tā ir finanses piramīda. Un tas tāpat kā skolniekam, kas nekad neko nezināja par mašīnām, teica, man nekad dzīvē nebūs mašīna. Ja? Tā kā, lai jums izdodās, Juri, vai mums vēl kaut kas ir, ko tu gribētu pateikt pārējai publikai, kas mums skatīsies un tagad skatīsies vēlāk? Jā, es vēl papildināt, ka šī ir fantastiska iespēja ikvienam sākt veidot savu personīgo biznesu, ja
Turklāt mēs nepieminējam, ka šajā biznesā viss jau ir sniegts uz paplātes, ja salīdzina ar līniju veida biznesu. Ja, kā Kārlis minēja, viņš jau cik tev jau kompānijas bija? Četras? Nē, man bija sešas, palikusi ir viena. Bet À, katrai sešas. Ja. pēc savas noteikumiem. Viena pat aizgāja dēļ nodokļu, nodokļu politikas valstī. Bet nu, tas ir normāli. Nu, biznesam tas ir normāli, ka tas viss nomirst. Jā, līdz ar to šajā mūsu partneru attiecību biznesā jums jau viss ir sniegts uz loģistika, gatava ofisi pa visu pasauli, ir gatavi visi nepieciešamie instrumenti, ir gatavi, ja kompānija uz saviem pleciem uzņemās pilnīgi visus jautājumus, kas saistīti ar līniju veida biznesu, ja, kas tajā ietilpst. Ja. Mūsu uzdevums ir tikai attīstīties. Ja. Un es pieminēšu, ka pretējā gadījumā es nevarētu nu, izveidot šāda veida biznesu, ja, ja viss pilnīgi būtu pašam jādara, kādā veidā. Tas nebūtu vienkārši reāli, ja? Un jo īpaši, ja, nu, varbūt pirms 20, 30 gadiem varbūt arī nebūtu reāli, ja? Jo tad arī interneta kā tāda nebija, tikai attīstījās, ja? Bet tagad viss ir visi ir telefonā, ja? Jūsu kabatā, jūsu biznes ir jūsu kabatā. Jā, ir vajadzīgs tikai divas lietas - telefons un kaut kāds interneta pieslēgums un visu mēri, Jā. kur tu atrodies. Es atceros, Eģipte arī mēs tur atpūtāmies un kā saka, arī kur mēs būtu kaut kur uz tās pašas jūras. Nu, tiem, kam gribējās, viņi iegāja savā telefonā, pakustināja biznesu un atkal sauļojās tālāk. Tas bija Jā. tāds ļoti interesants moments. Ja? Paguļ, paguļ, kas tur telefonā tik, jā, atbildēja viss, kas notiek. Nu, biznesa, jā, viss kārtībā. Jā. Dacīt, ļoti interesanti komentāri rakstīt, cik pazīstami. Arī man par autoru ir tāds priekšstats, ka visu laiku tajā jāiegūt, bet var arī citādāk. Jā. Tieši tā, tas ir tāds pats priekšstats par tīkla mārketinga kompānijām. Jā, tās visas ir finanses piramīdas, vai neaizveriet acis un labāk neko nedariet. Vēl ko es jums varu pateikt, arī sociālos tīklos ļoti daudz tēmas tiek dzēstas nost par tīkla mārketingu vienu iemeslu dēļ. Šie cilvēki, kas kļūst finansiāli neatkarīgi un sāk paši veidot šādus biznesus un attīst. Viņi neiekļaujas sistēmā. Un ļoti grūti ir pēc tam šos cilvēkus pielikt kaut kur strādāt kaut kādu darbu un grūti pār viņiem vadīt, jo viņi kļūst finansiāli neatkarīgi un diezgan brīvi. Tā kā, nu, tur arī pasaules politika zināmā mērā piegriež to skalpi. Lai gan biznesa nav aizliegts, biznesa ir atļauts. Finanšu piramīdas ir aizliegts, jā, tās ir aizliegts ar likumu, no tām, protams, mēs vienmēr iesakām uzmanīties, bet, nu jā, izvēlieties savu biznesa modeli un paskatieties, vai jūsu papildus ienākumi, sevišķi tiem, kam jau pāri 50, tā kā man jau 58, jā, un bišķiņ jāpadomā, kad, nu, kā dzīvot pēc gadiem 10, jā, no kurienes finanses nāks, jā, varbūt vairs, nu, uz pensiju, protams, man liekas, ka neviens sakarīgs cilvēks jau šajā pasaulē vairs necer. Tikai uz saviem kaut kādiem ieguldījumiem, saviem uzkrājumiem un tā tālāk. Tā kā novēlu jums visiem veiksmi, padomāt par biznesa modeļiem, ja kas jautājiet, rakstiet, vienmēr gatavi atbildēt. Laikam viss ir, jā. Jā. Vai jums jauka diena un rīt sacensības biķernieku trasē, tā kā varbūt kādam drifts arī interesē. Ok. Jā. Labi, tad Labi. paldies Jā, visiem un paldies vienu. tev, Kārli, kad uzaicināji. Un visiem labu dienu. Jauka Atā. diena. Atā.